Neliju visi apsveic dzimšanas dienā, vai ne? Čau, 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 mani mīļie dārgie skatītāji! Jā, ir beidzot pienācis jaunais video. Lūdzu, piedodiet, kad es iepriekš liku vecu video, jo man vienkārši nebija laika. Man bija stresa pilna laiks, jo kā jau iepriekšējos video jūs dzirdējāt, kad es lieku auto vadītāju tiesības. Un jā, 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 es esmu kļuvusi par pilntiesīgu auto vadītāju. Par to būs video arī vēlāk. Šoreiz būs video par telefonu, kuru pasūtīju no veikala 220. Nelijai, manai meitiņai, ir dzimšanas diena 19. martā, un tā kā viņai vecais telefons ir saplīsis un viņš bija pavisam maz, nolēmu viņai pasūtīt mazu dāvaniņu. Telefons uzreiz, teikšu, nav no dārgajiem. Eksperimenta kārtā gribēju paskatīties, kas tajā kastītē ir iekšā. Ko pakosim tad vaļā? Es jau sagatavosu šķēri. Atgriezīsim. Telefonu, kā jau visi zina, Nelijai arī patīk filmēt video, viņai savs kanāls ir Nelija eksperimenti, tie, kuri vēl nezinu, tad arī to varu patīt. Ir, tomēr ir mums telefons, patītēm lielāka, varēja patīt mazāku. Šāds te telefons, bet nu es viņu vaļā netaisīšu, jo tā būs dāvana Nelijai. Tā kā skatamies, dāvināsim Nelijai un tad Nelija pati vēs vaļā šo foršo jauno telefonu. Redziet, tas ir vecais Nellas telefons. Alcatel, viņš ir pavisam, pavisam maziņš. Ko tūlīt Nelija pakos vaļā savu jauno telefonu. Daudz laimi dzimšanas dienā tev. Ko pakojam vaļā? Renci, tas nav tev. Tas mums to visiem, jā? Man kā konči nopiet. A pa zetiem jau nepriecājies, vai ne? Nu, gaisi? Skaties. Velc, velc ārā, rādi. Rādi jās. Liels? Patīk? Varēs tagad filmēt savā kanālā? Normālus? Stikliņš. O, jā. Patīk? Reku, tur ievirs. Reku, telkšā ir vārā. Tur stikliņš jau ir virsū jau. Un vēl maciņš. Ā, jā, jau ir. Jau maciņš klāt, jā. Tiešām nekur. O, nu noņem maciņu un paskaties. Noņem maciņu un paskaties. Viņš ir. O, kā tevs? Noņem, ņem, nost. Paskaties, pat maciņš klāt. Tieši tādā pašā, nu, kur ir tavs vecais, salīdzināsim izmērus tūlīt.
tāds viņš izskatās, jā. Rekur. Nu jā, rekāds. Rekāds vecais un šis pat lielāks nekā... Nē, tāds pats. Tāds pats kā mammai telefons. Nu ko, ieliksim kartiņu un paskatīsimies, jā. Paskatīsimies, kas mums iekšā. Baterija. Tiemams par uzlīmītēm, ne, ko mums... Ā, vajag ņemt ārā, vai ne? Ne, ko mums ir tas? Šitiem gara baterija. Nu, jā. Izņem kartiņu no vecā telefona. Tad tēmu, te kartiņas ir jāliek, ir kartiņa. Nē, forš, forš, tāds liels. Baterija ņemās šeit. Ā, nu jā. Te ir jānoņem tā plēvīte. Savārāk viņš nelādēsies. Tā liekam bateriju atpakaļ un pārliekam kartiņu. Ja mēģini ieslēgt. Viss ir plīstoši, tas nav. Pamēģini, pagaidi, ir kartiņa, pamēģini man tagad mammai uzzvanīt. Pagaidi, te numuri būs vispār. Tur jau var nomainīt. Beidzot esam ielikuši kartiņu. Vai kā te viss. Kaut kā baigi slikti rādās, vai vispār neko nevis. Krāsas diezgan, rekur. Krāsas diezgan spiltas. Nelī stāvā sajūsmā, rekur uzvanīsim. Nē, nezvanīsim, nerādīsim numurus. Vai tas tam nezvanās? Vai. Kamēr te visu kaut ko sapratīs, tad nu neliebus. Play market. Neliebus laiks diezgan. Kad viņa, vai ne? Nelī jau pati tik skaidrībā, kas te ir, vai ne? Jā, es to esmu tādā. Kamerā. Ai, te tā ir nopietnā. Apsēries, uztaisīšu bildi. Apsēries, Nela? Tumš arī. O, man ir redz. Pagriez kameru, apsēties. Nu, filmēsim Nelu, jā. Nu, kā nefokusējos. Nobildēsim. Nu, pārbaudam kvalitāti. Ne. Te vispār... Neko baigā atšķirības ar šo šeit. Kad filmē pavisam, tur tās krāsas nav tādas un kvalitāte ir laba, vienkārši šeit tā rādās. Nezinu, kāpēc. Nu, kvalitāti jau jūs redzēsiet Nelijas eksperimentu kanālā. Un tad jau redzēsiet, vai ne? Ko dodamies svinēt tavu dzimšanas dienu, Nella? Uzvani man. Es redzu, ka man Nella zvanā, tu līdz pārcelšu, paga. Ja
vai klits, vai citas tortei, vai ne, Nella? Tu nu gan baigi daudz piedāvāji, nu? Mums vai cik Nellas vecītas? Ņemsim šitās, lai būs interesantāk nopūst. Ja? Ejam meklēt torti, jā. Ja? Nella! Vecītas aizdegās! Kūka, kūka! Jā? Neredz! Kūka! Neredz, nekur kūka! Mambiks pūš kūku! Mums ir tāds, man teikt, ģenerāli mēģinājums vecīšu pūšanā. Pasmaidi, Nella! Iedomājies vēlēšanos? Es esmu. Nu, iedomājies un put. Daudz laimes dzimšanas dienā, Nella! Aplausē! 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 Iedomājies vēlēšanos un puti! Ambiks arī ļoti gribēja. Urā! Ambikam arī gribējās. Nella pati griež savu tortīti. Ar maskas iekšu. Normāli apsēd. Kur tu liņa? Mēs ejam meklēt torti.